Nu, ko mani mīlīši, esiet sveicināti un kārtējā taro nedēļas prognozes. Tagad skatos datumus. Tātad sanāk no 28. marta līdz 3. aprīlim. Skatīsimies, ko mums ir sagatavojusi nākamā nedēļa. Kādi notikumi mūs sagaida, kas mums ir jāzina, kas ir galvenais, kas mums ir jāzina. Un ņemsim labāko no tā, ko mums rādīs kārtis. Un tā, sākam ar pirmo kārtu, tad salikums ir pilnīgi visiem. Šeit nebūs zodiaka zīme iedalījums, ja? Tad būs vienkārši visiem, kas skatās šo video, kas vēlas savu dzīvi uzlabot visās jomās. Un tā, pirmā kārta no taro. Skatamies, kas tas ir. Un tās ir 10 monētas. Wow, super! Vienreizēja laba kārts. Atkal finanses. Es skatos, ka šī tēma ir ļoti aktuāla un būs visu laiku aktuāla. Ja? Tātad finansiāls uzplaukums. Wow! Jaunas iespējas, jauni ienākumi, varbūt lieli ienākumi, paaugstinājums darbā vai vispār jauna profesijā, kur pat tiešām jūs var sagaidīt finansiālu labklājību. Starp citu, šī kārts arī runā ne tikai par finansiālu uzplaukumu un bagātību, bet arī par labvēlību un labklājību tieši ģimenes dzīvē, kad ir tāda, ziniet, kā ģimenes idille. Tāpēc tas arī ir tas, uz ko mums ir jātiecās. Uz tādu totālo harmoniju, saliedētības sajūtu savā ģimenē, ģimenes lokā, arī ar draugiem, radiniekiem, tuviniekiem. Ja, tātad ļoti skaista, pozitīva, saulaina kārts patiesībā. Tāpēc es varu teikt, ka pirmā kārts man ļoti iepriecina. Izskatās, ka nedēļa tiešām būs piepildīta ar tādu pozitīvu, finansiālās labklājības un ģimenes mīlestības enerģijām. Nu ko, ejam tālāk. Skatāmies tālāk, ko mums vēlas teikt taro. Mūsu mīļās taro kārtis. Skatāmies. Nākamā kārts ir. Un atkal mums ir monētas. Un tā jau ir 7 monētas. Šī kārts arī norāda uz to, ka, protams, nevienmēr viss nāk tajā brīdī, kad mēs to vēlamies. Ja? Visumam ir savs laiks, ir jāprot arī gaidīt, bet nekādā gadījumā nevajag padoties. Šeit norāde ir uz to, turpini darīt to, ko tu dari. Dari to maksimāli labi. Esi atvērts labklājībai savā dzīvē. Un esi arī pacietīgs. Ja? Tātad nevajag vilties, kad jūsu vēlme vai kaut kādas situācijas risinājums neatnāk tieši tajā brīdī, kad jūs to gribētu visvairāk. Ja? Tāpēc šeit ir tāda pacietība, apzināts darbs, kaut kāda ikdienas rutīna un vienkārši darīt labāko, ko jūs varat darīt. Ja? Nevajag arī no sevis laikam prasīt vairāk, nekā jūs šobrīd varat izdarīt, jo patiesībā daļa visa tā, kas ir ar mums noticis, sāksim jau ar to pašu Covidu, kas 2 gadus vispār bija mūsu izolējis no normālas dzīves, vai pat vairāk nekā 2 gadus. Ja? Plus vēl tagad viss tas, kas notiek tajās kara situācijās, ja? un viss, kas notiek. Protams, ka tas atņem ļoti daudz resursu. Tas atņem daudz resursu, tas atņem enerģiju. Un, ziniet, un mēs jau tajā visā esam vienoti. Ja? Mēs esam visi tajā vienoti. Mums ir tagad nepieciešams laiks vispār, lai atgūtos. Ja? Lai mēs varam normāli atkal nostāties uz kājām, tīri psiholoģiski. Ja? Jo tas ir ļoti daudz enerģijas paņēmis. Nu, katra no mums. Katra no mums. Tā, ejam tālāk, skatāmies nākamo kārti. Skatāmies nākamo. Un nākamā kārts mums ir velna kārts. Nu, velns, principā, pozitīvākajā nozīmē šeit patiešām norāda vispār uz lielām naudas summām. Redziet, un jau pirmās 2 kārtas ir arī saistīts ar naudu. Nu, atkal finanses. Finanses aktuālā tēma. Katrs šobrīd
iespējams ir uztraucies vai domā, kā uzlabot savu situāciju, ko darīt vēl, ko iesākt, jaunas iespējas un tā tālāk. Ja? Bet, protams, ja mēs skatāmies arī uz vēlnu no citas puses, tad tā ir kārdinājuma kārts, tā ir kaislīgu romānu kārts, ja? Tā ir seksuālā tiecību kārts, kā arī atkarību kārts. Ja? Tāpēc šeit arī, protams, daudz mums var krist kaut kādos kārdinājumos, katrs savos, tāpēc ir jātur sevi grožos, ir jāstrādā ar sevi, ir jāiepazīst sevi iekšā pasaule, sevi, ja? Caur meditācijām, caur darbu ar sevi, caur lietām, kas mums, teiksim tā, nes prieku, ja? Un caur kaut kādiem pozitīviem, konstruktīviem ieradumiem mūsu ikdienā. Ja? Piemēram, mēs varam katru rītu sākt ar fiziskajām aktivitātēm 20 minūšu garumā. Ja? Tātad ieviest kaut kādus pozitīvus ieradumus, lai šis te vēlns nekārdina mūs un nevēl kaut kur citur, citā virzienā. Ja? Bet kopumā, skatoties kādas kārtas blakus, es varu teikt, pat tiešām, ka daudziem tas var būt tiešām tāds finansiāls kāpums. Ja? Es tomēr palieku pie tā vairāk. Finansiāls kāpums, finansiāla labklājība. Tāpēc šeit arī ir jāturpina strādāt ar pozitīvajām afirmācijām. Ja? Jāver savus naudas kanālus vaļā, vēl plašāk. Jāstrādā ar pieņemšanas sistēmu, ja? Kad es pieņemu. Ja? Es izmantoju jaunas iespējas, es daru visu iespējamo, kas ir no manas atkarīgs, lai manā dzīvē viss ir tā, kā es to vēlos. Lūk tā. Nu, vēlniņš, protams, mums šeit parādījās. Ja? Nu, ko darīt? Nu, pasaulē transformācija spēcīgi notiek, tāpēc tās jau ir arī tās vēlna enerģijas. Vēlna enerģijas. Skatāmies tālāk. Skatāmies tālāk, kas mūs sagaida, un nākamā kārts mums ir 10 kausi. Burvīgi, redziet, burvīgi skaista romantiska kārts. Viņa rada uz romantiku, uz romantiskajām attiecībām, uz idili ģimenes dzīvē, redziet, un atkal atkārtojas. Tātad ļoti labs laiks kaut kādiem tiešām mīles jautājumiem, ja, romantiskajai dzīvei. Ja jums jau ir jūsu mīļotais cilvēks, tad šeit varbūt ir jāievieš kaut kādi romantiski momenti, kaut kā jāatslēdzina attiecības, ja? Kad tas kopā jāpadara jauns. Lūk, tie, kuri ir meklējumos, ir labas iespējas iepazīties un patiešām pat dibināt nopietnas attiecības, ilgstošas. Ja? Nopietnas, tas tāds vārds arī. Labi, nerunāšu par nopietnas, gan pārāk nopietni. Mīlošas, piepildošas attiecības. Ja? Tāpēc šeit romantikas vārti ir vaļā. Nu, pavasars kā nekā. Ja? Pavasars visiem galvā. Tāpēc lūk man vīrie. Laba kārta, tiešām pozitīva. Emocionālā sfērā es redzu, ka tiešām pozitīvi. Skatāmies tālāk. Skatāmies tālāk, ko mums vēl grib teikt Taro. Ko mums vēl grib teikt Taro. Un mums šeit ir piektais arkāns priesteris. Šī kārts ir ļoti garīga. Viņa saistīta garīgām zināšanām. Tāpēc šeit pat tiešām ir vērts sākt ja jūs to vēl neesat sākuši kaut kādu garīgo ceļojumu pie sevis. Ja? Caur meditācijām, caur komunikāciju ar savu intuīciju. Un es jums gribu iedot vienu ļoti fantastisku vingrinājumu, kuru jāpraktizē mums visiem katru dienu. Tātad katru reizi, kad mēs ar kādu komunicējam, vai mēs kaut ko daram, vienmēr liekam fokusu uz sevi. Ja? Tātad mēs uzdodam sev jautājumu. Ko es šobrīd jūtu. Ja, tādā veidā mēs savienojamies ar savu dvēseli un saprotam, ko mēs patiesībā jūtam. Ja, kas patiesībā notiek mūsu dvēselē, kas notiek mūsu sirdī. Tad fokus uz sevi, uz savu iekšējo pasauli, uz savām sajūtām.
Ja, ko es jūtu. Tādā veidā mēs iepazīstam arī sevi, mēs kļūstam tuvāki sev. Un tā ir patiesībā fantastiska psihoterapijas metode, ko izmanto. Ja? Tāpēc lūk tā. Tāpat arī šī kārts norāda uz... viņa arī simbolizē meditācijas. Ja? Tāpat arī kaut kādas tradīcijas, kaut kādas šādas lietas. Viņa diezgan garīga ir. Nu, viņa arī ir garīga. Diezgan, bet viņa ir garīga. Viņa norāda uz vajadzību ieskatīties sevī un savā iekšējā pasaulē. Galvenokārt. Fokus uz sevi. Uz sevi, uz savu sirdi. Ja? Un, ja jūs to darīsiet, jūs maksimāli spēsiet saglabāt šo te iekšējo balansu, iekšējo harmoniju, iekšējo mieru, drošību, tieši to, kas šobrīd visvairāk ir vajadzīgs. Tā, un skatāmies vēl vienu kārti. Skatāmies vēl vienu kārti, ko mums vēlas teikt Taro. Un 11. arkāns. Redziet, taisnīgums. 1, 2, 3. Trīs vecāki arkāni. Nedēļa būs karmiska. Šeit arī ir Saturna enerģijas. Turpinās tātad šīta kaut kāda savu veidu cīņa pasaulē. Cīņa katram pašam ar sevi. Tāpēc cīņu vajag mīļie atmest. Vajag ieklausīties savā iekšējā pasaulē. Un vajag būt godīgiem pret sevi. Jo šī kārts vienmēr ir par godīgumu. Par godīgumu pret sevi. Ja, pret savām jūtām, pret savām emocijām, pret savām patiesajām vēlmēm un godīgumu pret citiem, protams. Jo mēs esam godīgāki pret sevi, jo mums ir vieglāk būt godīgiem pret citiem. Ja, tas notiek automātiski. Lūk, tāpēc, Saturna kārts, taisnīgums un starp citu izlēmīgums. Jābūt izlēmīgiem. Ja ir kaut kādas izvēles, kuras jums ir jāveic savā dzīvē, nevajag vilkt garumā, bet gan risināt, veikt lēmumus, skaidri, konkrēti, tieši un laicīgi. Ja? Neielaižot situāciju, nevelkot viņu pārāk lielā, kaut kādā pārāk lielā garumā, nevilkt garumā. Ja? Tātad lūk. Nu, un šeit arī es noteikti ieteiktu Saturna mantru, ja ir iespēja ikdienā klausīties. Ja? Lūdzot, klausoties mantru, lūgt. Ja, šai planētai karmisko attīrīšanos un visu, ko jūs vēlaties, iekšējo drošību un tā tālāk. Ja? Tāpēc lūk tā. Un es paņemu šo pēdējo kārtu no pašas apakšas. Un tie mums ir 9 zīžaļi. Tad atmetam bailes no pagātnes kaut kādas negatīvās pieredzes, dzīvojam šeit un tagad šodien. Ja? Pārāk daudz mēs laika bieži vien tērējam, pārdomām par pagātni, tas, kas ir bijis, tas, kas ir bijis, tas ir izbijis, viss. Ja? Jau pilnīgi jau tiešām tas ir apnicis. Un patiešām cilvēkam kā būtnei ir šī tendence kavēties tur pagātnē. Pagātne ir aizgājusi, visi viņas vairs nav, ir šodiena, mēs šodien risinam to, kas mums jārisina, šodien mēs ieklausamies sevī, šodien mēs laižam savā dzīvē iekšā. Tātad romantiku, mīlestību, godīgumu, izlēmību, drosmi, finansiālu uzplaukumu, laimīgu ģimenes dzīvi, mēs atļaujam sev to piedzīvot, izdzīvot un esam laimīgi ar to. Ja? Tāpēc lūk tā. Tas ir pēdējais, tātad pēdējā kārtas, kuras vēlējos paņemt. Nu ko, tātad šādi izskatās nedēļa. Nu, tiešām jā, liktenīgā, transformatīva, ļoti labas iespējas iekšēji augt, attīstīties, ne tikai iekšēji, arī ārēji, finansiālajā jomā, karjeras jomā, uzlabot savu romantiskās dzīves pusi, savu ģimenes dzīvi, ja, tāpēc ņemam, darām, rīkojamies un esam harmonijā ar sevi. Lūk tā, tas arī ir viss, ko es vēlējos teikt, vēl es vēlos atgādināt, lai jūs neaizmirst parakstīties uz šo kanālu Astartam, jo drīzumā arī iznāks super fantastisks video. Tā būs
Tas būs astroloģisks video, kurā es stāstīšu par notikumu, kas ir gaidāms no 7. līdz 14. aprīlim. Šāds astroloģisks fenomens notiek reizes 600 gados, tāpēc mūsu likteņi un dzīves arī var mainīties tieši tajā periodā. Nu, protams, arī pēc tam, jā, tas nenozīmē, ka tas notiek tikai vienā dienā. Jo patiešām apvienosies tādas planētas kā Jupiters un Neptūns zivīs. Un tas patiešām šāds notikums, ka tieši viņi abi apvienoja zivīs, tāds pēdējo reizi notikums bija pirms 600 gadiem. Tāpēc mēs patiešām dzīvojam vēsturiskā laikā. un patiesībā es varu iepriecināt, jo tas ir ļoti pozitīvs notikums, kas mūs sagaida, tāpēc esiet gatavi. Tur es stāstīšu arī katrai zodiaka zīmei, kas jūsu dzīvē var mainīties, skatoties attiecīgi pēc jūsu zodiaka zīmes. Ja? To es arī likšu YouTube kanālā, tas notiks pavisam drīz, tāpēc parakstaties uz kanālu, nepazūdiet un sekojiet jaunumiem. Paldies jums, mani mīlīši, visi es no jums atvedos. Es no jums atvedos šodien. Vēl jums visu to labāko, skaistāko. Baudiet skaisto pavasari. Un lai jums viss tas labākais un skaistākais. Jā, visu labu un atāt!